Aizvadītajā nedēļā Madonas noda degumniekos pulcējās teju pusotra simta pirmskolas vecuma bērnu, lai piedalītos mazajā sporta olimpiādē, pasākumā, kas pirmskolas izglītības iestādēm jau kļuvis par tradīciju. Kausa organizatori tās mērķis ir veicināt bērnu interesi par sportu, attīstīt bērnu fiziskās spējas, radīt dzīvespriecīgu noskaņojumu, kā arī aktivizēt sadarbību starp novada pirmskolas izglītības iestādēm. Šis pasākums noteikti ir nepieciešams, jo, manuprāt, mums šobrīd ļoti minimāli kursās gan pieaugušie, gan bērni, jo, kā jūs jau zinat, ir ļoti daudz interaktīvās tehnoloģijas pārņēmušas mūs, un šīs kustību aktivitātes viennozīmīgi ir vajadzīgas, jo bērniem enerģijas ir milzīgi daudz. Kopumā sacensībā startēja 14 komandas no Madonas, Cesvainas un Lubānas novada. Ik komandā 10 dalībnieki vecumā no 6 līdz 7 gadiem. Sadarbībā ar Madonas novada pirmskolas metodisku apvienību jau trešo gadu šo sporta svētkus organizē degumnieku pamatskolas kolektīvs. Ja no sākuma mēs baidījāmies, kā mēs to visu paveiksim un izdarīsim, tad tagad tā jau liekas ikdiena, kā pavasaris nāk, tā mēs jau zinām, kas ir jādara. Un patiesībā komandu skaits, kas atbrauc pie mums piedalīties, pa šiem gadiem ir bijis no 14 līdz 19 komandām. Sacensība atklāšana iesākās ar dalībnieku gājienu, prezentējot komandas tērpus, emblēmas un karogus, kā arī iepriekš sagatavots video sižetus, kuri atklāja komandu devīzi. Ar iedvesmojušām runām jauno sportistu sveica un startā pavadīja Madonas novada pārstāvji un valsts policijas darbinieki. Kopā ar savām audzinātājām un atraktīvajiem tēliem, maskāstērpto runci, zaķi, cāli un pasākuma talismanu, galveno tēlu sunīti Pifu, bērni pusotras stundas garumā piedalījās dažādās sportiskās aktivitātēs, kuras šogad bija veidotas tā, lai caur spēlēm un rotaļām iepazītu un izprastu dažādas profesijas – pasnieka, pavāra, celtnieka un zemnieka rodus. Man patika vislabāk šķirot pupas. Man jau patīk, ka bija kartupeļiem jāvada. Svarīgi jau ir tas, ka tas pirmsskolai nav svarīgi skriet un tikai sportot. Pirmsskolai ir svarīgi sportot caur rotaļu, ir jābūt sižetam, ir jābūt tematikai. Sacensību laikā īpaši atbalsta mazajiem olimpiešiem sniedz arī viņu audzinātājs un sporta skolotājs, kuras ikdienas aktivitātēs ar mazajiem pavada īpaši daudz laika. Viņa stāsta, ka bērni sporto ar prieku un labprāt dažādās aktivitātēs iesaistās arī ikdienā. Lai arī grūtības nereti sagādā bumbiņas mešana, par spīti tam mazie sportisti labprāt bumbas mešanu pielieto dažādās spēlēs, kas nu jau kļuvušas bērniem īpaši mīļas. Rotaļas, protams, viņiem patīk rotaļas spēlēt un ceļši patīk. Kāda rotaļa? Zaķīši. Zaķi un mednieki, jā, un jau reiz saka priekšā. Kāda rotaļa patīk? Saustabiņi. Pasākuma laikā jo īpaši jaušams bija bērnu darboties prieks, tādēļ apkopojot rezultātus tika ņemts vērā arī pasākuma moto uzvar draudzība. Pie goda tituliem, medaļām, diplomiem un kārumiem, kuras sarūpēja Madonas novada uzņēmuma Madonas maiznieks Sijā Junge, Madonas karamelas un Lazdonas piensaimnieks tika visi dalībnieki. Jau trešo gadu mūs katrs bērns un katrs sporta skolotāja saņem medaļu, kuru gatavojas Sijā Muzle mūsu Madonas novadam, mums viņas sponsorē izglītības pārvalde, un medaļa ir uzvar draudzība. Un patiesībā ik viens bērns brauc mājās gandarīts, saņēmis arī balviņas. Mazā sporta olimpiāda degumniekos notika pēdējo gadu. Nākošajā gadā pasākumu organizēs cita mācību iestāde. Kā liecina dalībnieki, pasākums pierādījis sevi un veiksmīgi pilda uzstādīto mērķi – baudīt kopā būšanas prieku un pozitīvas emocijas.